Rīt Latgaliešu kultūras gada balvas Boņuks pasniegšanas ceremonijā par mūža ieguldījumu Latgaliešu kultūras attīstībā tiks suminēts fotomākslinieks un vēstures pētnieks Igors Pličs. Kopā ar domu biedriem viņš grāmatā apkopojas pirmo plašo pētījumu par reģionu fotogrāfiem no 19. Līdz 21. Gadsimtam un tagad senākajā Prēļu koka ēkā veido tai pusē vienīgo fotomuzeju. Turpina Ausmas Sprukta Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. Dainu skaps, nu, хотя бы šitis, nu, ziniet, cik tur filmu iekšā ir, nu, ar tūs 40 šupļatku. Fotomeistars un pētnieks Igors Pličs pārsteidz ar savu entuziasmu, darbīgumu un spēju, jebkurā stāstā ievīt ebreju gudrības, kas mies ar humoru, gan eksistenciālām pārdomām. Lai arī lielāko daļu radošās dzīves mākslinieks vada Prēļos, viņa dzimtas saknes ir no Balvu puses. Es, nu, te už esmu represēts. Mani 7. Klasi izmeten uz skolas varā. Par to, ka es ar vienīgo globusu futbolu uzspēlēju. Kai mauču ar koju, tai koja vudā bija. Kai tad tu izdzīvosi, nu, kai tu gudrs būsi, ka blieņu nepadarīsi. Igors Pličs līdzdarbojies, izdevis un ilustrējis 25 grāmatas, iespaidīgākā no tām kopā ar fotogrāfijas vēsturnieku Pēteri Korsaku, nesen tapušais Latvijā vienīgais enciklopēdiskais pētījums par Latgales fotogrāfiem no 1858. Gada līdz mūsdienām, bet tagad pētnieks veido pasaulē ar teju 1000 godalgām novērtētā izohēlies tehnikas un aktu fotomākslinieka Jāņa Gleizda piemiņas istabu un dokumentē arhīvu. Latgalē tas ir liels gūts, latvietis ir lapnums, a pasaulē ir brēnums. Es biju viens no tiem retajiem fotomoksliniekiem, kurš pa priekšu idejas radīja galvā, tad ar zēmulēti uzskicēja, tikai pēc tam jēma rūkās aparātu. Piemiņas istaba atrodas Prēļos senākajā koka ēkā, kur vairākus gadus fotogrāfs vadīja arī viesu namu, bet šobrīd tā vietā skatāmas Latgalē vienīgā fotomuzeja ekspozīcijas. Tajās iekļaut arī vairāki Latvijā reti sastopami un unikāli eksponāti. Te tādi ratumi ielikti, ja? Rekurs to dagerotips, kas ir pirmo pasaules fototehnika. Paldies visiem, kas mani atbalstījuši, paldies visiem, kas mani kaut ko pīdovuši, pordevuši, dovinovuši. Tāpat fotomeistars ir sabiedriski aktīvs un kopā ar ģimeni iesaistās palīdzības sniegšanā Ukrainai ar vietējo kopienu, pinmaskēšanās tīklus gan vāc ziedojumus. Vēl Igors Pličs regulāri organizē dažādus fotokonkursus, talkas un izstādes, bet jau rīt pats par mūža ieguldījumu Latgales kultūras attīstībā tiks sveikts Latgaliešu kultūras gada balvā Boņuks. Vissvarīgākais dzīvi ir kļūt par cilvēku. Tikai pēc tam par speciālistu, vai kā es smējos ar savu humora pīdevu par kosmonautu, baznieckungu vai par inspektoru. Cilvēks katrs īlīgs var darbāt dvēseli un priecājās par to, ja cilvēkam pateik, nu kas var būt labāks. Ausmas Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.